rezultāts vairāk vai mazāk ir pozitīvs noteikti. Mēs turpinam savu neizšķirtu sēriju. Četras spēles mums ir nezaudētas pēc kārtas. Skaidrs, ka nevaram lapoties varbūt tas ar lielu punktu krājumu, bet nu, tik un tā. Četras spēles ir nezaudētas, pārliecība ir uzņemta, cenšamies maz laist iekšā. Uzbrukums, protams, joprojām pieklibo. Momenti arī šajā spēlē nebija īpaši daudz, bija veiksmīgs 11 metru sodsitiens, bet es uzskatu, ka viņš arī bija. Paldies Mārtiņam, ka viņš šoreiz realizēja šo 11-nieku. Otrajā puslaikā pretiniekam principā viņi radīja ļoti lielu spiedienu, centās piesātināt mūsu aizsardzības līniju, viņi saprata to, ka pa malām varbūt viņam nekas nesanāk. Centās starp centra aizsargiem skriet un mēstais galvas bumbas. Nu, vienā mirklī mēs nokļūdījāmies un pretinieks izmantoja mūsu kļūdu, bet vairāk vai mazāk mēs tomēr bijām pārliecināti par to, ka mēs vismaz nezaudēsim šajā spēlē. Tas jau bija no pirmajām minūtēm. Skaidrs, ka Daugava ir viena no favorītu komandām čempionātā, bet nu, šādi spēlējot noteikti būs grūti arī mūsu apspēlēt. Tā kā veiksmi Daugava turpmākajās spēlēs un mēs turpināsim savu cīņu savā tabulas galā. Paldies spēlētājiem par milzīgo pašatdevu pa cīņas par, jā, tas noteikti šoreiz komandas raksturs, tas mums ļaus sasniegt pozitīvu rezultātu. 1-1, es domāju, ka tas ir priekš mums šodien pozitīvs rezultāts ar šo komandu. Что касается игры, то, конечно, жалко, что нам не удалось выиграть. Я думаю, мы контролировали всю игру. Полностью просто не хватило где-то в последней стадии точного паса, чтобы забить гол. Так как пропустили первый, опять надо было отыгрываться. Начали спешить ребята. Где-то что-то не получалось, но сумели сравнять счет. Жалко, что они не добили, как говорится, и не забили второй гол. Конечно, мы не можем делать такие ошибки. Сами себе привезли гол этот. Опытные ребята играли в защите. И как-то так вышло, что поспешил, может, Паша, я не знаю, может, мог остаться на месте. Там уже тяжело говорить, но один не выбил мяч, другой куда-то побежал. В концовке 11 метров против нас было. И я думаю, если хочет команда бороться для высших мест в таблице, нельзя просто так игры отдавать или терять очки. Mēs teicām, ka no centra zonas nedrīkst piespēles ļaut, lai pretinieki iedod starp līnijām. Un, protams, aizsargs arī kļūdījās. Mēs spēlējam trīs centra aizsargi pret vienu uzbrucēju, kurš varbūt ne īpaši vēkls ir un ātrs. Nu, vairāk vai mazāk vienam spēlētājam nedrīkst ļaut iedot piespēli, un otram vienkārši viņu vajadzēja nosekt. Jā? Jo uzbrukums jau nebija tāds, ka viņš jā, kaut kādu lielu tāds kaut kādu lieli ātrumu, kur mēs nespētu pārvietoties un nokontrolēt pretspēlētāju. Tā kā komandas darbs tur. Jā. Skaidrs, ka vairāk vai mazāk jauzņemās atbildība ir centra aizsargiem. Viņi spēlē vienu uzbrucēju, nu viņiem jātiek galā. Viņam praktiski tas nav 4-4-2. Viņi spēlē vienu centra uzbrucēju, kurš vairāk vai mazāk saņem bumbas no flangiem, pēc centrēmiem vai ar muguru spēlē visu laiku, kad saņem no pusargiem. Nu šeit viņš pirmo reizi ieskrēja uz mugurs un aizsargs kļūdījās. Protams, tās piespēles. Mēs arī skatījāmies, ka viņi piespēles māks starp līnijām dot, to arī palaidām garām. Un, nu, tad kļūda. Ķēde sanās. Gan pusarga līnijā, gan aizsardzības līnijā. Tas, kad Rudolfs neiesit ilūksē, tas neko neietekmē. Vairāk vai mazāk Mārtiņam jau arī sausā sērija. Un, ja viņš nevar iesaist no spēles, tad jācenšās viņam iedot no standarta situācijām. Viņš augstasenīgi realizēja. Tas, ka viņš var gūt vārds, to mēs skaidru un gaišu zinām. Un, Mārtiņš arī, kad bija mazāks puika, viņš arī vienmēr sīt 11 metru sodsītienas, viņš ir nosvērts, tāpat kā Rudolfs. Līdz ar to te bija vairāk faktors tas, lai atdzīvinātu Mārtiņu un viņam vārtu garšu beidzot parādās. Nākamajā spēlē gata atdzīvināsies? Gata, jā, vajag atdzīvināt. Gats katrā spēlē ļoti daudz spēka atstāja uz laukumu, bet nu, līdz vārtiem netiek, jā. Nu, mēs ļoti ceram uz Gati, viņš ir ļoti vērtīga figura mūsu komandā, un es domāju, vēl svarīgākās spēles ir priekšā, un viņš savu lomu nospēlēs arī ar vārdu kūšanu. Bet
Tas nozīmē, ka pirms spēles jau bijāt runājuši šie gadījumā, ir iespēja 11 metru sodsītien izpildīt, tātad tas būs Mārtiņš, kurš izpildīs. Tas bija nolems pirms spēles. Jau. Jā, tas jau bija nolems jau pirms Jelgavas spēles. Dīro lietām sāp. Vai tu būsi priecīgs, ja izdosies paturpināt neizšķirtu sēriju? Nu, tagad ir tādas spēles, kad skaidrs, kad es būšu priecīgs arī tur par pozitīvu rezultātu, kas nes punkts. Jā. Cik tas ir viens punkts vai trīs, tas ir cits jautājums. Jāskatās no spēles gaitas. Jā, šobrīd šajā spēlē es varu teikt, kad ņemot vērā to spiedienu, ko radīja Dauga otrajā puslaikā un itsevišķi spēles beigās, tad es ar punktu esmu gandarīts. Bet, ja būtu savādāk bijis, nu, tad grūti kā pateikt. Ar Ilūks te šaubos, vai mēs bijām gandarīti ar neizšķirt 0-0, ja kad mēs spēlējam ar Ilūks komandu. Bet skaidrs šobrīd, šodien bija galvenais rezultāts pozitīvs. Pozitīvs rezultāts, tas ir vismaz punkts, ir izcīnīts spēles kvalitāte, nebija no tām labākajām. Laukuma kvalitāte arī iespējams neļauj tik pārliecinoši, ja mēs vēlētos vispār kontrolēt bumbu. Puiši parādīja savu cīņas par un komandas gars, viņš tiešām bija uz laukumu.